Vienu pēc otra uzslēj tā dēvētos pūķu zobus, nostiprina nocietinājumus. Tāda ir realitāte Harkivas apgabalā, kur frontes dunoņa nav sveša. Visu apgabalu, arī tā centru, regulāri skar Krievijas raķešu un dronu uzbrukumi. Iebrucēji izmanto pretgaisa aizsardzības trūkumu, lai grautu Ukrainas otrās lielākās pilsētas, enerģētikas infrastruktūru un terorizētu iedzīvotājus. Mums blakus ir robeža. Kad viņi sāka šaut, ak, kungs, mūsu māja drebēja. Nesen bombardēja Barbarivku. Briesmīgi. Strašne. Un dārdēja tā, ka vienkārši briesmīgi. Daļa no tiem, kuri dzīvo tuvāk frontai, izvēlas evakuēties. 15 gadus vecais Dmitro ar ģimeni savas mājas pameta pirms nedēļas. Lido aviobumbas. Mums virs galvām uz Harkivu lido raķetes, reizēm dzirdami šahedi, bieži svilpi mīnmetēji, artilērija. Viena no lielākajām problēmām Harkivas apgabalā ir elektroapgāde. Ienaidnieks mērķtiecīgi sapostījis lielu daļu infrastruktūras. Tā norāda apgabala militārās administrācijas vadītājs. Viņam aiz muguras redzam arī sapostītā darba vieta. Faktiski visi elektroenerģijas ražošanas uzņēmumi reģionā ir vainu bojāti vai iznīcināti, nav palicis neviens. Tāpēc mums ir jāsaņem elektrība tranzītā no kaimiņu apgabaliem, citiem reģioniem. Un attiecīgi tīkli ir ļoti pārslogoti. 22. martā raķete trāpīja Harkivas termoelektrostacijai. Tā kopš pilna mēroga iebrukuma sākuma tricienos cietusi 9 reizes. Pēc pēdējā uzbrukuma bojājumi ir gana plaši, un remontdarbi var prasīt pat vairākus gadus. Kopš kara sākuma te bija izveidots arī humanās palīdzības centrs. Es to droši vien nekad neaizmirsīšu. Vispirms viss drebēja, tad es paskatījos kamerās un ieraudzīju uguni. Apskatīju izpostīto tehniku un koordinēju avārijas dienesta darbības. Pēc tam bija baisi. Gandrīz 200 tūkstoši pilsētnieku ir bez elektrības, bet puse reģiona cieš no energoapgādes pārtraukumiem. Mums nepieciešama papildu pasākumu, lai sasaistītu Harkivas pilsētas pretgaisa aizsardzību un visu reģionu mūsu enerģētikas nozari. Mēs skaidri saprotam, ka ienaidnieks faktiski katru dienu izmanto šo ievainojamību. Daži analītiķi brīdina, ka pastāvīgie uzbrukumi enerģētikas infrastruktūrai ir Maskavas centieni izveidot sev labvēlīgus apstākļus vasaras ofensīvai, lai ieņemtu pilsētu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.